Liekas, kā so, jūras krasts, reku kuģītis, vietējā privātā jachtklubi jachtas. Lietus ir bišķiņ pierims, bet bišķkos midinās. Cerams, ka telefonam tas neko bēdīgi nenodarīs. Iepriekšējais pēc tādas reakcijas nosprāga. Tā, šaurā taciņa uz pili, lustras, mājas, visādām dekorācijām un puķiem, vispār šausmīgi klusa vieta. Tāda sajūta, ka te vispār cilvēki nav. Tikai mašīnas, viss pārējais ir izmiris. Nu, laikam jau šis ir tik tāds, kā smējies guļam rajons. Cilvēki visu pa dienu kaut kur brauc strādāt un atbrauc te tikai vakarā mājās gulēt. Jā, ko gan citu viņi te varētu vēl darīt.